Jauns interjers, plašāki veikali, modē un tev vēl vairāk vietas, atpūtas pitstopi, svaigums un silta gaisma, mūsdienīgums visapkārt. Lai ceļš tevi ved uz jauno spici. Mani sauc Laura Saulīte, un mans kanāls Generation Famous top sadarbībā ar lielisko tirdzniecības centru Spice. Liels paldies 174. Epizodes atbalstītājiem Zīmolam Roche-Mazē un zobārstniecības klinikai Dental Art. Pie mums šodien ciemos ir sportista vieglatlēte Laura Ikauniece. Pirmais vārds, ko man gribas teikt tevi šeit šodien redzot, ir beidzot. Beidzot man ir izdevies tevi notvert un dabūt šajā dīvānā, par ko es ļoti, ļoti priecājos. Un arī draudzeņu čatā, kad es ieliku ziņu, ka tu pie man šodien nāks, tad arī atskanēja vārds beidzot. Tā kā es ticu arī, ka pie televizijā ar ekrāniem tie, kuri šodien skatīsies šo sarunu, arī iespējams pie sevis nodomās, ka beidzot. Sen bija laiks. Es, protams, papētīju ne tikai tavu biogrāfiju, bet arī nedaudz tavus cilts rakstus, ja tā var teikt. Tava mamma ir bijusi vieglatlēta, kurai pieder vairāk Latvijas rekordi. Tēts arī bijis barjeras sprinters, vectēvs nodarbojās ar tālēkšanu un diska mešanu, mammas brālis ar bobsleju. Izskatās, ka tev nebija daudz izvēles iespēju. Izvēloties profesiju. Jā, paldies, ka uzaicinājumā jūs interviju. Un es atvainojos, ka tik ilgi nesanāca. Nē, labs nāk ar gaidīšanu. Jā, jā. Izkārtībā. Jā, par izvēli. Zin kā, īstenībā, man mamma negribēja, lai es trenojos vieglatlētikā. Un man mamma gribēja, lai es dejoju. Un es sāku savas sportiskās gaitas, 4 gadus dejojot sporta dejās, un tad es 2 gadus dejoju hip-hop dejas, un es teicu mammai, ka es ļoti gribu vieglatlētikā trenēties, un tad mums bija tāds tā kā kompromiss, labi, vienu gadu tu dejos, un vieglatlētiku izvēlēsies paralēli, un tad, ja tev vēl tā kā gribēsies, tad tu varēsi izlemt pati, un jā, tad es gaidīju to mirkli, ka tas gads beigsies, lai es varētu tikai ar vieglatlētiku nodarboties. Un, jo, nu, man, es, principā, es uzaugu mājā ar mammu un audžu tēti. Un vienmēr, kas man nu, tā kā iedvesmoja, ir manas mammas medaļas. Jo viņas vienmēr bija izkārtas augšā, un es arī tādas gribēju. Un tad, kad es paaugos, sapratu, kāda rekorda mamma ir, un cik mamma ir laba izcila sportista. Un, un tad, jā, es gribēju pārspēt viņu. Es tieši gribēju jautāt, jo tu biji kādā intervijā, tava mamma bija dalījusies ar šo faktu, ka viņa bija priekš kādas intervijas speciāli izkārus medaļas, un tu izrādās tev kā bērnam, tu biji ilgstoši to vērojusi, un tas bija tev iespiedies atmiņā, un iespējams kaut kādā ziņā ietekmējis tavu profesijas izvēli. Bet kas bija tā motivācija? Tev gribējās viņu pārspēt, tev gribējās pierādīt, ka tu arī vari būt nu, tikpat laba, es domāju, tieši sportā. Kas bija tas, kas tevi motivēja skatoties uz šīm medaļām? Man liekas, tas pirmais, kas ir, man gribējās viņu pārspēt. Man gribējās viņas rekordus pārspēt. Jā. Nu, beigās es, protams, esmu jā, citā disciplīnā. Bet jā, tas sprinta disciplīnas ir manas mammas disciplīnas, un jā, tur es viņu vēlējos pārspēt, es liekas, zināju viņas rekordus un zināju, kuras, kā mēs esam visu tuvāk un kuras varētu pārspēt pirmo, un jā. Tāda sāncensība neliela. Bet runājot par sporta dejām, tur starp citu arī var tikt pie labām medaļām. Bet tava mamma kā reiz dalījās atmiņā, kur viņa stāstīja, kā viņa redzēja tevi dejojam un cik skaisti tērpi un koncerts. Un viņa bija pilnībā pārliecināta, ka starp šīm divām izvēlēm tu izvēlēsies par labu dejām. Bet tu viņai paziņoji, ka nē, ka tu vēlies doties vieglatlētikas virzienā. Bet tu kādreiz galvā esi pārcelājusi šo varbūtību, kā būt, ja tu tomēr būtu lēmus par labu dejošanai? Jā, nu, dejošana, protams,
tās kleitas un jāšuj viņas un, un mati vienmēr tur jāstais perfekti. Un, nu, zin kā, man laikam nepatīk tas, ka tas ir tikai komandu sports tomēr. Es neesmu tur viena pati, man bija partneris un tāpēc tas individuālais sports ir mans sporta veids. Tāpēc arī, man liekas, izvēlējos vietlētiku, jo tad es varu es pati. Mm. Un visi rezultāti ir atkarīgi tikai no tavas sagatavošanās līmeņa un tavām prasmēm. Ja mēs nedaudz atgriežamies pie taviem vecākiem, kas ir tas, ko varbūt tevi ir iemācījusi mamma un ko tu esi aizgūsi no sava tēta? Tā pa, nu, no mammas es liekas, ļoti daudz esmu iemācījusies. Es saprotu, ka viņa tevi arī trenēja stērpt halātā. Jā, tas bija vienā intervijā. Viņa, jā, viņa man demonstrēja zemo startus no rītas halātā. Jā. Tā ir bijis. Nu, no mammas tiešām ļoti, ļoti daudz sāda padomīgi gan sportā, gan kā dziedēt traumas un kādas kompresas, kur uzlikt. Un, kādas tējas dzert, ka tu esi saslimis un nu tiešām mamma tā kā, man liekas, man ir uzaudzinājis, nu, it visā sagatavojis, zin kā, kā pogu piešūt un kā izšūt caurumu un tik labi kā uzgatavot pašam pusdienas jau es tā kā bērnībā mācēju un kā dārzu sakopt un nu man tiešām bija visās jomās tā kā sagatavot dzīvē un tā jau arī ir mamma, jo tas sagatavot dzīvē un tā. Tā sanāk, kad, principā, jā, viss mamma ir iemācījis parādījusi. Un par tēti, man īsti tā nav sanācis ar īsto tēti kontaktēt līdz kaut kādam 2016. Gadam, jo man vecāki izšķīrās, kad man bija, man liekas, gads vai divi, un man uzaudzināja auģu tētis. Un, jā, tā kā, tad tie bija tādi forši laiki, skaisti laiki Jūrmalā mēs dzīvojām, un tur arī pavadīju visu savu bērnību un man patika jau manu bērnību un ģimene un viss tā. Jā. Tu savās sociālajos tīklos dalījies, ka tava augstlēkšanas un tālēkšanas atspērien kāja sākotnēji bija kreisā. Jā. Taču gatavojoties Rio olimpiskajām spēlēm, tu sāki izjust diskomfortu, kā rezultātā tu sāki mēģināt to darīt laikam. Tad sanāk ar otru, kā no otras puses, jā, ar otru kāju, ar labo taisnība. Kāju. Un šobrīd tavs personīgais rekords ir augstāks, ja nekas nav mainījies, tieši ar labo, jeb tavu it kā mērto kāju. Jā, ar jauno kāju, kā es saku. Ar jauno kāju. Jā, jauno pusi. Tā ir, jā. Ilgus gadus. Man liekas, ka tas tāds pierādījums tam, ka patiesībā tas nav par, nezinu, varbūt iedzimto talantu vai prasmēm, ka tas viss ir treniņš. Nu jā, bet man liekas, tas ir par koordināciju ļoti daudz, jo tas prasa lielu koordināciju, liek no otras puses vēl pat labāk, jo jā, tas noteikti bija nērti sākumā, bet ar daudz treniņiem, daudz piegājieniem, tā puse pat palika daudz ērtāka. Tagad labā ir tava ērtā puse? Tagad es nevacu. Nē, nu tagad, jā, bet jā, man tā puse ir ērtā, bet es gribēju teikt, tas celis ir operēts, bet man jau ir abi ceļi operēti, tā kā pašreiz par augstlēkšanas var vispār nedomāt, droši vien uz kādu ilgu laiku. Bet jā, tas es atceros, pirms Rio olimpiskajām spēlēm man bija ļoti daudz traumas. Un mēs mēģinām lekt no tās vecās puses. Un tiešām tas celis ļoti sāp, kas īsti nevar nevienu lecenu izpildīt. Un jā, tad mēs praktizējām no otras puses. Mums bija 3 nedēļas laika tā, to ieskrējienu atstrādāt. Un jā, tas diezgan traki bija. Bet es tehniski pārlicu ļoti neglīti, jā, jo, nu, tā kokaini, kā teikt, bet bez plastikas. Bet netiek jau vērtāts. Nē. Galvenais ir, ka tu pārlicu un latiņi nenokrīt. Bet es to lēcienu esmu redzējis un viņš tiešām ir neglīts. Neglīts. bet, nu, es pārlicu 1,78 m vai 1,76 m, kaut ko tā es neatceros. Bet, jā, tas bija
bija tā, ka paldies Dievam, ir tur ieskaitīts, ir man punkti un ejam tālāk uz nākamo disciplīnu. Jo tas bija tāds stresains moments. Kura ir tava mīļākā disciplīna un kurā tu saproti, ka tev visvairāk sevi jālauž un kas tev nāk visgrūtāk? Man mīļākā disciplīna septiņciņa. Bet, ja tu domā no tām septiņām disciplīnām, tad visvieglāk, kas man, kur man, man liekas, vispār nav jāpēpūlās ar šķāpmešanu. Jā, jo tas tā kaut kā no dabas liekas, nu, jā, kaut kā automātiski. Man liekas, ka tā ir visgrūtākā. Varbūt, nu, es ne, tas jau kā kuram, man personīgi tā šķāpmešana, jā. Un visgrūtākā man parasti tās ir tās divas problēmas. Vai nu tā ir augstlēkšana, vai nu lodas grušana. Tā kā, jā, tās tās divas, ar kurām man vienmēr ir, nu, parasti lodas grušanā ir tā, kad es zinu, kādu rezultātu var sasniegt, bet tikai dēļ tā tehniskā izpildījuma es kaut ko nesanāku un pa metru tuvāk visu laiku. Mm. Un tad tur vīlies un jā, tā ir tā tehniskā disciplīna, kas man liekas, ka kā grūtāk ir. Ja mēs domājam vispār par šiem 20 vairāk jau gadiem, ko tu esi sportā, kas tev ir visvairāk palīdzējis? Tā ir tava neatlaidība, varbūt tomēr tas gēns, ņemot vērā tavs ģimenes sportisko dabu vai talants, kas ir tas, kas tev ir nostrādājis tavu prātu? Man liekas, pirmā tā ir mīlestība pret sportu. Neatlaidība, mērķtiecība, jo es vienmēr ļoti skaidri zinu, ko es vēlos sasniegt, uz ko es eju. Un, jā, darbs, disciplīna, tas bez tās vienkārši tas nebūtu iespējams. Kā saka, sacrifices, kā latviski. Jā, tā kā man jau vismaz jāpanmēs par to valodu. Upuri, ziedojumi. Jā, ziedot upuri. Upurēt kaut ko. Jā, upurēšana. Ļoti daudz ko upurēju. Tā kā, es kaut kā nedzirdu to vārdu talants. Tev šķiet, ka tas tev vispār nav bijis klātesošs. Tas noteikti ir, bet tikai ar talantu nepietiek. Tikai ar talantu nepietiek. Tas... mentālais spēks, tas, ko tu domā, tas ir ļoti daudz dod. Un tas, ko tu dari, protams, treniņi, process, viss darbs, ko tu esi izdarījis. Manuprāt, arī viens no tiem, viena no tām galvenajām lietām, kas man ir bijis, tas mans prāts. Kaut kādā ziņā. Jā. Tu esi arī dalījusies par to tādu mindsetu pirms spēlēm un cik svarīgs tavuprāt tas ir vispār pozitīvam rezultātam, kas šķiet sportā. Ja mēs domājam primāri par sportu, tad mēs to neasociējam ar to, kā tu domā. Mēs domājam, ka tas ir tīri par to, kā tu izpildi konkrētas lietas un cik labi tu esi fiziski sagatavojies. Bet pastāst, kāpēc tavuprāt tas ir būtiski un kā tu to trenē un kas ir tās lietas, ko tu dari, jo es zinu, ka tev ir šis tas, ko tu dari pirms sacensībām. Jā, ir, bet man liekas, viss jau slēpjās kaut kur, kā es uzaugu, kādas grāmatas es lasīju. Man neinteresē nekādu romāni un stāstiņi. Es lasīju psiholoģijas grāmatas, es lasīju domaspēku grāmatas, es lasīju tādas grāmatas, kas tev vērš uz panākumiem. Un tikai tāds man ir interesēja. Un tad es to visu arī ieviesu savā dzīvē. Par domu spēku. Padalies! Padalies! Katram pašam ir jānonāk tur kādā. Kā es saprotu, ka viena no tām lietām, ko tu dari, tu centies tā kā visu tās sacensības galvā iziet pozitīvi, jau domājot un noskaņojoties. Bet nevienmēr tā sanāk. Nu jā, bet tas ir viens no taviem paņēmieniem, kas tev palīdz. Jā, vizualizācija. Mm-hmm. Tas ir, principā, jau, nu, man ir ļoti laba iztēle. Es varētu iedomāties šeit ziloņu, tā ļoti vienkārši.
Un līdz ar to tas sportā šausmīgi palīdz. Jā, es vienmēr esmu iztēlojusies pirms katrām sacensībām, kā es eju cauri katrai disciplīnai, kā es katru kustību, nu, sākot no starta blokiem, katrai barierai pāri. Tas ir viss ļoti svarīgi tādās detaļās. Un galvenais mēģināt to darīt pozitīvā veidā, jo ļoti daudz sākumā, kaut kā es vienmēr tas neveiksmes kaut kā redzēju visu laiku galvā, bet tas man nav arī tā kā nepalīdzējis, vienmēr bijis veiksmīgi. Lielajās sacensībās es vienmēr esmu nostartējusi veiksmīgi. Jā. Tev ir kādi pirms sacensību rituāli, kuriem tu... Jā, un ir. Nu, es vienmēr izkāpju, vienmēr no gultas izkāpju ar labo kāju, bet tas arī tagad, nu, tā kā iegājos. Un ļoti interesanti, kad man jauniešu gados, kad es tās pirmās medaļas izcienīju, man likās, ka tas viss ir tajās zeķītēs. Tad man bija sacensību zeķītes. Un kas notika, kad zeķītes izdila? Vai... Izdila zeķītes un tāpat tās veicās. Un tad tie ir tie piesprožamās adatas, kas ir numuriņiem. Tad tās man kaut kādus tur četrus gadus es vienas tās tikai liku uz visām sacensībām. Un tad man tur bija laimīgie Oskari, kad man viņi bija pasaules čempionātā Ķīnā. Viņi bija un es izcīnīju medaļu. Un pēc tam, pēc visām tām intervijām, skatās viens nav vairs. Okay, labi. Bet, nu, tas tā, ka, zin kā, ka tas jauns, tu meklē kaut kādas lietas, pie kā bišķi pieturēties. Un, protams, ka tagad man nav tādas rutīnas. Vienīgais, kas ir labs miegs, uzturs, ūdens un... Jā, izkāpt varbūt ar labo kāju no gultas. Jā, bet man liekas, ka tas nav slikti, ja tas emocionāli palīdz tā adatiņa vai tas auskars viss, kas tev spēj, nezinu, sniegt labāku rezultātu iespējamo. Jā. Jo tu vienkārši esi pozitīvi noskaņojies, man liekas, ka to visu vajag likt lietā arī izdilušās zeķītes, ja tādas ir. 2015. Gadā bronzas medaļa pašals... Nevar pateikt. Pasaules čempionātā, 2012. Gadā sudrabs Eiropas čempionātā, 2013. Gadā zelts vasaras universiādes spēlēs. 13., 15. un 17. Gadā tu tika atzīta par Latvijas labāko vieglatlētu, bet 15. un 16. Gadā par Latvijas labāko sportisti. Cik ilgs, garš vai tieši pretēji īss ir tas brīdis, ko tu sev atļauj priecāties un izbaudīt šos uzvaras mirkļus? Labs jautājums. Es iegodīju. Nav tā, ka uzreiz nākamajā dienā tu atgriezies sporta zālē, tagad sākam no nulas, jo ir nākamais, uz ko mēs gatavojamies. Nu, jā, jo... Nu, ir tā, ka tu kaut kādu, nu, tev ir vieglāka nedēļa pēc tam sacensībām, lai tu var atjaunoties, bet tāpat tu esi treniņu un tāpat nekas nemainās. Tā kā, jā, tas tāds ček, bez maz vajā, ka tu atzīmē ķeksīt, ok, īstenīgi medaļa ļoti labi, nekas jau tā baigi nemainās tavā ikdienas rutīnā, tu esi treniņu, tāpat tu strādā, varbūt vienkārši tev ir daudz vairāk aizņemtāks laiks, jo tev ir kaut kādas tur, nu, uzreiz fotosesijas intervijas, kas līdz ar to traucē to treniņu procesu, bet jā, tā es par kaut kā pat aizdomājos par atvaļinājumiem kaut kā, jo es savā dzīvē esmu tikai trīs reizes aizbraukusi. Jā, to es lasīju sociālajos tīklos, kas man bija liels pārsteigums, jo nenoliedzam, tu esi daudz ceļojusi pa pasauli, bet tas ir sporta ietvaros. Jā. Bet tādu atvaļinājumu tu esi baudījusi tikai trīs reizes. Nu, jā. Tad tu tikai trīs reizes esi ļaus papriecāties par visu to darbu, ko tu esi paveikusi. Tu sportā esi jau no 9 gadu vecuma, un es ticu, ka tev bija kaut kāds arī priekšstats bērnībā par to, kā tad būs lielajā sportā, un tev ir šobrīd kaut kāds priekšstats par to, nevis kaut kāds, bet ļoti konkrēts priekšstats par to, kā tad ir patiesībā lielajā sportā. Kas ir tas, kam tavuprāt nav iespējams sagatavoties? Vai kam nav iespējams sagatavot nākotnes topošo sportistu? Nav iespējams sagatavoties, manuprāt, ka tev ir
trauma, bet nevis tāda trauma, kas sadziedēsies pēc nedēļas, bet ka tev ir nopietnas operācijas un garš rehabilitācijas posms. Un man tādas bijušas sešas. Un, nu jā, tās pirmās bija ļoti smagas. Neviens jau tev nesagatavo. Tu it kā zini, jā, ka tas ir grūti, bet cik tas ir mentāli grūti un kādā depresijā tu nonāc, to, to tikai tu pats vari izjust. Un, nu jā, tad tu sakrāji pieredzi un tad jau nākamās jau liekas vienkārši. Tu jau zini, kas tev jādara ir vienkārši, bet tas, ka tu vēl esi tāds jauns un tev ir pirmā operācija. Un tad tev liekas, nu ir beigas, es vairs nekad neskriešu, es vairs nekad nevarēšu sportot. Tādas domas ir bijušas, un jā, tad paiet apmēram gads, kad tu atgriezies tur, kur tu biji, un tu pat neesi tur, kur tu biji, tev reāli jāsāk gandrīz no nulas, bet nu, ir jāsāk no jauna būvēt visu, un tāds traks tas periods, kad katrs no tiem posmiem tās operācijas ir traks, un bet paši mēs esam izvēlējušies būt sportistiem, un tā ir daļa no sporta. Tu esi teikusi, katram sasniegumam ir sava cena. Kas ir bijusi tev lielākā un sāpīgākā cena? Nu, es esmu, manuprāt, tā krietni samaksājis ar savu veselību. Pārmaksājis varbūt. Tā būs tā cena. Roche Mazē ir pārdotākais franču vīns pasaulē un numuru viens zīmols Francijā. Tas nāk no Languedoc vīna darīšanas reģiona un pārstāv dažādus vīnus. No saldiem un viegli dzeramiem līdz piesātinātiem un sulīgiem, ar vieglām mozolkoka niansēm, kā arī lieliskus dzirkstošos vīnus dažādiem saviesīgiem pasākumiem. Roche Mazē ir zīmols, kas rūpējas par dabu un ir saņēmis prestižo Terra Vitis ilgtspējības vīnkopības medaļu. Tu Instagramā izveidoji tādu diezgan sāpīgu, bet tajā pašā laikā ļoti patiesu rīlu, kurā tu dalījies ar reizēm, kad sacensībās kaut kas ir nogājis greizi, gan kritieni, gan kļūdas izdarītās. Viens ir, protams, tas, kā mēs fiziski atkopjamies, bet kā tu emocionāli savācies tajā mirklī, kad tu saproti, ka tu esi pieļāvis kļūdu, nezinu, ne tā spērts solis, ne tā veikta kustība, kā tu sevi savāci atpakaļ? Ja tā ir tikai par vienu disciplīnu runa, tur jau tev vairs nav izvēle, tā kā tev ir izbeidzies. Ja tas ir daudziņā, kad tur tev nāk disciplīna pēc disciplīnas, man ir ļoti slikta atmiņa. Tas palīdz. Jā, es ātri aizmirstu to un koncentrējos uz nākamo, jo tas, kas ir bijis, tu jau vairs to nevari kontrolēt, tu vairs nevar to izmainīt. Tā kā tu var vienīgais, ko tu var darīt, ir koncentrēties uz to, ko tu vari kontrolēt, un tā ir nākamā disciplīna, tas, ko tu dari un kā tu to dari. Un vienmēr tu varbūt kāds pārsteigums, tu varbūt izdarīsi vēl labāk, tā kā varbūt viss nav zaudēts. Tur, man liekas, ļoti grūti izdarīt tajā mirklī, kad tu saproti, ka tu no paties pieļāvis to kļūdu. Jā. Savākties. Nu, tā ir. Es tagad pirmais, kas varbūt no daudziņas kļūdām, nu, ir bijis tā, ka pirmajā disciplīnā tas skrien barjeras, un, protams, tā ir 10 barjeras, jā, lielā ātrumā, un ja tev ir tā perfektais skrējiens, un tu neko neesi, ir super. Lielākoties sanāk, tur kaut kādas ķibeles, un tā arī ir bijis, izņemot lielākajās sacensībās, tur tiešām ir bijis ļoti labi starti, bet ir bijis tā, kas aizķeros, un tu saproti, tu jau zaudē, cik tur kaut kādu laiku, un tu, nu, tu finišē, un tu skaties, jā, tas laiks ir tāds, nu, kā teikt, sūdīgs, un neko darīt. Ko? Nav tā, ka tu vienmēr treniņos izpildi labāk? Nē. Vai tas nav? Nav tā. Tev spriedze neatstāja iespēju uz tavu rezultātu? Nē, man tā nav bijis. Es īstenībā gan treniņos, gan sacensībās esmu bijis diezgan līdzīgi. Pēc sacensībās bišķiņ vairāk un bišķiņ labāk, jo tur tomēr seju tā kā visu uz visu banku. Jā. Mm. Nu, jo sacensībām
man nekad nav, es nekad nebaidījos aiziet ar domu, kad es tur nomiršu, jo tāda iespējība var būt. Jo, nu, man nekad nav bijis bailes no tā. Es kad es domāju, ok, es nofinēšu 80 metrus, nofinišēšu. Jā, ārpēc tās valodas man vienkārši ir visu tā galā. Viss kārtīgi. Jā, tikai finišēšu 800 metrus un, ja es tur nomiršu, tas nekas, es būšu izpildījis. Nu, es nezinu. Bet es vienkārši zinu to, ka ja es izlieku visu, tad es esmu gatava tur, nu, lai es izlieku visu, tad esmu tā, ka līdz galam cīnīties. Tas tāds galvenais, jā. Tu esi baigais cīnītājs. Tu minēji arī savā sociālajā tīklos, ka 5 efektīvākie veidi, kā noturēt mentālo izturību, ir palikt uzticīgai saviem mērķiem, šķēršļus uztvert kā kārtējo izaicinājumu, iemācīties sadzīvot ar kritiku un koncentrēties uz lietām, ko tu spēj ietekmēt. Es esmu pārtulkojis tev bija angļu valodā, bet nu, tu noteikti atceries to domu. Kuru no šiem augstāk minētajiem punktiem tev pašai ir bijis visgrūtāk sevi attīstīt? Laikam pirmo. Palikt uzticīgai saviem. Nē. Nē, par... Šķēršļiem? Jā. Šķēršļus uztvert kā kārtējo izaicinājumu? Jā. Tas ar gadiem nāk, kad tu saproti to. Kad tas jauns tev... Nu jā, liekas, ka... Kā to izskaidrot? Ka tev ir slikts treniņš un ka tu kad viss ir slikti un... Bet tad tev ir jāmaina tās domas, ka tas nekas, nu, tā kā nāks cita diena un būs labāk. Tā kā tu nevari visu dienu spridzināt personīgos rekordus. Un man nu, pie tā, tā kā bija jāpierod, jo man vienmēr tā kā gribas sevi labāk un labāk parādīt labākus rezultātus. Man patīk visu mērīt, man patīk visu darīt, lai es varu katru reizi būt labāk, lai es redzu to progresu, jo, protams, tajā progresē tu tā kā saņem to nu, pārliecību par sevi. Bet vai nav tā, ka vienā mirklī tas progress nu, savā ziņā apstājās, jo tu sasniedz kaut kādu savu to iespējamo sportista potenciālu? Vai, jo man liekas, ka kamēr tu esi, nezinu, tajā laika posmā no 11 līdz 20 gadiem, tad tu maksimāli pārbaudi un uztrenē savas spējas, bet tad vēlāk, nu es tā filozofēju, es nezinu, kā tas fizioloģiski notiek, bet no 20 līdz 30, tu jau esi tur, kur tu esi, tu vienkārši tā kā turpini uzturēt sevi tajā formā. Es domāju, līdz kaut kādiem 20 vidus, 25. Jā, līdz tam posmam tu vari ļoti daudz progresēt. Mm-hmm. Un tad, kad tev jau nāk vecums klāt, no sportā tā ir, diemžēl. Jā, tev nāk 30 tuma, tad, tad ar galvenais to stabilitāti noturēt. Tajā, noturēties tajā posmā, jo es tā padomāju par to stabilitāti. Kaut kādu konsistenci. Jā, jo nu, sanāk, es no 9 gadu vecuma trenējos un sanāk, ka man bija pirmās lielās anasīs, bija 16 gadi, jā. Un līdz kaut kādām, kad man bija pēdējās lielās anasības, visas tos laikus, nu, paņemsim no tā 16 gadu, 2009. Gads līdz 2016. Gadam, visu to periodu esam bijis top 10. Tā kā esmu visu laiku noturējusies konstanti tajā pasaules līmenī. Bet līdz ar to arī tie rezultāti gan aug. Un vēlāk, protams, tev nāk krītās tie rezultāti. Bet jā, tas ir svarīgi noturēties tajā posmā. Nav tā, ka tu vienu gadu uztaisi tur izspied sev, un tad tu visus nekas tā kā nenāk no tevis ārā, tas pārtrenēts. Bet ir tas treniņam ir jābūt, treniņu plānam jābūt ar saplānotam tā, ka tu nepārtrenējies. Mm. Jā. Tu vari jā, tu nevari stabili ilgus gadus, ilglaicīgi sportot. Jā, tas labs sportists, man arī Kaspars Dauga, viņš tieši to minēja, ka labs sportists ir tieši tas, kurš spēja saglabāt to konsistenciju, to pastāvīgumu, ka viņš ir labs. Pareizi. Viņš bija labs pagājušajā sezonā, viņš ir labs šajā sezonā, nevis viņš bija superstārs pagājušajā sezonā, un šajā sezonā viņš vairs nespēja. Sociālajos tīklos tu dalījies. Šodien pamodos no sestās operācijas savā dzīvē.
es tevi centīšos pati nesamežģīties savām vēlē, jo es pirmo reizi, protams, dzirdu tādu apzīmējumu. Viena hamstringa tendonam. Piestrēm vieta. 2018. gadā trīs kreisās kājas celim no 2020. līdz 2021. gadam un divas labās kājas celim 2023. gadā. Ir aptuveni pusgads, kopš tu esi rehabilitācijā, kopš tavas pēdējās operācijas. Vai ir kas tāds, ko pēc tik ilgstošas rehabilitācijas vairs nav iespējams atgūt? Nezinu, tādu 100% pārliecību par sevi. Vai vispār ir iespējams vēl tāpat uzticēties savam ķermenim, kad vai gribās savam ķermenim vēl likt tādu slodzi, kad tu esi pēc operācijas periodā. Un es nerunāju tikai par šo brīdi, bet arī pēc Jā. Pirmās operācijas. Vai tevī kaut kas mainījās? Pēc pirmajām operācijām varbūt sākumā tas piesardzīgāks. Bet pēc tam jau tas viss aizmirstās. Pašreiz, jā, man ir tikai 6 mēneši pēc pēdējās operācijas. Un šobrīd es nevaru vēl, pieņemsim, pēc repēm uzkāpt bez diskomforta celī. Es zinu, ka pēc gada viss būs kārtībā. Tā kā tas viss prasa laiku. Jā. Kas ir bijis grūtākais šo 6 mēnešu laikā? Nezinu, vai fiziski vai emocionāli, kas ir bijis tev grūtākais? Šo 6 mēnešu laikā, man liekas, ka nekas nebija grūti. Salīdzinājuši ar to, tāpēc, ka man pieredze jau diezgan liela ar tām ceļu operācijām. Bet tad pirms tam, jā, tas periods bija grūts. Bet šo 6 mēnešu laikā nav grūti, jo es nodarbināju sevi ar kaut ko citu. Es saprotu, ka tu sāki trenēt. Jā, esmu ar vienu kāju iekāpusi treneru kurpē. Es trenēju gan bērns, gan jauniešus, gan arī tādus sportus, kam ir jau mērķi, kas grib startēt sarunacībās, un arī personīgie treniņi, personāla treniņi. Jā. Mm-hmm. Tā kā kas cilvēks, kas grib atgūt formu un būt stiprāki. Un, jā. Tev liekas, es lasīju kā reiz, ka tu dalījies, ka tu saprati, ka vienkārši būt sportistam, kurš iziet rehabilitāciju, tu nevēlies, uh-huh. un tāpēc tu sāki arī kļūt par sportistu, kurš iziet rehabilitāciju, bet trenē arī citus. Uh-huh. Tev ir ticība, ka šo tavu mīlestību pret sportu, kas ir būtībā no fiziskas darīšanas, ir iespējams pārtransformēt tajā, ka tu kļūsti, nezinu, par treneri, par sporta skolotāju, vai tā mīlestība var transformēties tajā, ka tu esi tā, kur māca, nevis pati dari. Jo man šķiet, ka sportisti jau izbauda tieši to, ka viņi var būt tajā sacensību laukumā. Jā, man tas arī neliela tā kā motivācija, jo... Man gribas būt trenerim, kas var visu parādīt. Un pašreiz man ir ļoti daudz jārāda ar žestiem, jāizskaidro ar vārdiem. Un es gribu kopā ar saviem sportistiem arī būt, ar viņiem kopā skriet un visu rādīt priekšā kā pareizi, kā piemērs būt. Jā. Jo pašreiz ir tā grūti, ja es īsti nevaru darīt daudz fiziskas aktivitātes. Tas īstenībā par treneri būt nav vienīgā lieta, ko es darīju to 6 mēnešu laikā. Es arī mācījos igauņu valodu. Tā kā, īstenībā nodarbināt smadzenes ir ļoti labi. Ja tu esi traumāts, tad tu izmanto laiku liederīgi. Kaut ko pamācies, tad tas dzīvē nodarēs. Noteikti. Jebkura... Mentāla attīstība, prāta attīstība noteikti nākotnē noder. Tev ir šo 20 gadu laikā, vairāk kā 20 gadu laikā, bijušas tādas reizes, ka tu pat tiešām gribi padoties? Hmm.
Bet, nu, 16 gados, man liekas, pēc tās pirmās medaļas jauniešu pasaules čempionātā. Man liekas, jā, man bija kaut 16 gadi. Zvaigzņu slimība un viss, zini kā, kad panākumi un viss. Un tajā laikā jau liekas, ka tas beigi kaut kas liels sasniegums. Un... Nu, tas vienalga ir liels sasniegums. Jā, droši vien. Kaut kā, jā, es aizgāju prom no treniņiem, man liekas, uz mēnesi. Es pateicu, ka netrenēšos un es to visu mēnesi notusēju ar draugiem. Jūrmalā, un, nu, protams, es pēc mēneša atnācu atpakaļ un sapratu, ka tā nav mana vieta, kur es vēlos būt. Un, tā kā, jā, atgriezos treniņu procesā, tenis esmu. Tātad lielais lūzums bija 16 gados, bet es domāju, ka tas savā ziņā ir bijis tas ietekmēts. Tas tīņu vecums. Jā, pusauģu vecums. Jā. Starp citu, ko tava mamma tajā mirklī teica? Es viņai neteicu, troši vien. Viņa nemaz nezināja to. Viņa taču domāja, ka skājas treniņu. Tad varbūt mammai būs kāds jaunums arī šeit šoreiz. Jā, daudz jaunumu nāk. Tu esi rakstījusi bailes, trauksmi, nepārliecība. Vai es kādreiz vēl varēšu skriet šādi un vēl visādi jautājumi noris atlaidu galvās, kad mēs sastopamies ar traumu? Kas ir bijis emocionāli grūtākais laiks tev līdz šim karjerā? Man liekas, ka pirmais, man liekas, bija 2020. Gads. Vai tā bija pirmā ceļa operācija vai jau trešā, es neatceros, bet ka man vajadzēja, es biju izpildījis normatīvu uz olimpiskajām spēlēm. Tas bija, jā, es pieņēmu lēmumu neaizbraukt, es nevarēju cīnīties par medaļu. Un man tās būtu bijušas trešās olimpiskās spēles. Bet jā, tas tāds grūts lēmums bija, bet prātīgs lēmums, jo es jau, man vienmēr gribas būt labākai, un ja iepriekšējās olimpiskajās spēlēs tev ir ceturtā vieta, tad es nebraukšu tur apskatīt Tokiju. Vienkārši braukšanas pēc. Un jā, es izlēmu nebraukt. Un tā. Nu, tas tāds varbūt ir tā kā grūti saprast. Es saprotu ļoti labi, ja tās būtu manas pirmās olimpiskās spēles, es aizbrauktu. Vienalga, kā es tur nostartēju, aizbrauktu. Bet jā, tas man tāds, kad es izlēmu nebraukt, jo man tomēr olimpiskajās spēlēs ir pieredze. Un, jā, tā kā tāds negribēs, kā teikt, par kaut kādu tur, es varu nevar teikt, ka vietas varbūt kāds ir apvainosies. Jā, bet, negribēs parādīt sliktāku rezultātu, jā, kādu jā, potenciālu jā, jā. Varētu. Jā, un jā, man liekas, kas vēl bija, nu, tā pati pirmā operācija, liela operācija, kas man bija pati pirmā 18. Gadā. Tā arī bija tā, kas, nu, tāpēc, ka man nebija nekāda pieredze kā tagad, kad zinu, kādas rehabilitācijas. Un, jā, tu nezinu, ko gaidīt pēc operācijas. Jā, es nezinu, ko gaidīt. Un bija tāds diezgan pa kalniem un pa lejām. Jā. Un tad es arī neizmantoju nekādus sporta psihologus, neko. Un viena pati tur... Ar to visu cīnījos, jā. Es noteikti gribēju par šo tēmu vēl nedaudz parunāt, jo man liekas, ka emocionālais lauks ir ļoti, ļoti svarīgs sportā, par ko varbūt runā mazāk, pārsvarā liek to akcentu uz fizisko sagatavotību, bet sports nenoliedzami ir ļoti savā ziņā nežēlīgs tieši pret ķermeni. Vai tu esi iemācījusies sadzīvot ar fiziskajām sāpēm? Jā, tas jau ir labās sāpes, nu, tā kā muskuļu sāpes, un tas jau ir patīkami, tā kā teikt, mēs sevi spīdzinām, lai kļūt labāki. Tā kā, jā, tā ir tikai caur sāpēm, jā. Nu, es domāju, ne jau tādām sliktām sāpēm, bet pēc treniņiem, ja tev ir muskuļu sāpes, tas ir normāli, tā ir daļa no procesa. Un tie ir ķīmiski procesi, kas notiek muskuļos, un tā kā tas viss ir ļoti labi. Tā ir jābūt. Yes, jā. Man pirms kādu laiku bija tāda privāta saruna ar Ulu Zirni. Es ceru, ka viņi nedusmosies, ka es tagad to stāstu skaļi, jo es domāju, ka tas nav nekāds noslēpums. Viņa minēja, cik liela
ir un nozīmīga veselības aprūpa mirklī, kad tu esi profesionālais sportists un cik ļoti tevi gaida ārsti ar atvērtām durvīm un tev ir labākā iespējamā medicīnas aprūpa. Un kā tas viss mainās mirklī, kad tu aizeji no lielā sporta un kad tu vairs neuzrādi rezultātus un līdz ar to tu principā, nu tas tā ļoti smagnēji, tagad es saviem vārdiem to savārdoju būtu teikt, bet tu vairs nevienam neesi aktuāls vai interesants. Tu esi domājusi arī par šo, jo tu savu ķermeni apzināti, fiziski esi testējusi, savā ziņā mocījusi, un mēs visi no jums esam sagaidījuši rezultātus, nezinu, medaļas un mirklī, kad šī profesionālā sportista karjera beidzas, tavs ķermenis jau to visu atcerās. Bet tā uzmanība, nezinu, no sporta pasaules attiecībā uz arī gan veterāniem, gan tiem, kuri ir aizgājuši vai beiguši savu karjeru, ir ļoti, ļoti maza. Tu esi par to domājusi? Es esmu par to domājusi un es esmu arī izjutusi to, kā kažoks uz otru pusi tiek mests. Un, kā, nu, jā, bet ir cilvēki, kas paliek un tev palīdz. Un to es ļoti novērtēju savā dzīvē. Bet jā, tas ir tāds, kā teikt, no divām pusēm. Jo mēs taču paši izvēlējāmies būt sportistiem. Un tā ir daļa no tā, ar to mums jāsacīvā. Sportisti iet un nu, nāk un iet. Nu. Tā kā, tas tā ir. Jā, varbūt, ka vajadzētu ieviest kaut kādu atbalsta sistēmu, kas palīdz atkopi medicīnas rehabilitēt tevi, jā. Vai kaut kādu, es nezinu, dzīvības apdrošināšanu, ka tu vari veikt kaut kādas veselības pārbaudes, jo tiklīdz es vairs nebiju arī olimpiskajā vienībā. Un, nu, īsmā ir tā, ka tā tāda jocīga sajūta, ka tu neuzvēti visu rezultātu, tu vairs neesi olimpiskās vienības sastāvā. Tu vairs nesaņem arī algu un neko, tas vairs nav tavs darbs. Tā kā. Un tad tu sāc strādāt, tu jau esi tā kā vairs ne profesionāls, tu sāc amatieris. Un jā, tas tā kā ir par ko padomāt šī tēma. Diezgan, man liekas, vajadzētu viņu aktualizēt, kā atbalstīt to sportistus, kas vai nu ir traumāti, vai nu, kad vairs neatgriezīsies, bet viņi tomēr ir ziedojušies. Jā. Bet protams, liela daļa cilvēku būs tā kā, bet priekš kam? Paši vainīgi. Zin, kā jūs jau, neviens jau jums nespieda. Ja? Tā ir arī taisnība. Tā kā, jā, tā kā... Nu jā, bet jūs esat, es nepiekritīšu, jūs esat uzstādījuši zināmus rezultātus un sasniegumus, un tāpat tas popularizē valsti, ceļ valsts vārdu, prestiži, jo jūs iznesat to lielajā pasaulē, un man šķiet, ka tāda mūža medicīnas, es gandrīz vēršos pie veselības ministra, bet jā, ka tāda mūža medicīnas aprūpa man šķiet būtu sportistiem tā, ko vajadzētu piešķirt. Tas būtu lieliski. Kas tev vispār liekas ir lielākā sporta pasaules problēma? Vai tu esi par to domājusi? Vispār? Tā kā... Kas tev prāt ir varbūt nesakārtots, kur vajadzētu ieviest kaut kādas korekcijas vai izmaiņas? Vai tev ir bijis kas tāds, ar ko tu esi saskārusies? Kaut kā varbūt tā sporta atbalsta sistēma kaut kā, nu, citās valstīs es nu, vienmēr straudzējusies ar citiem sportistiem, un viņi vienmēr tur brauc uz kaut kādām tieši ar vieglētēm. Jā. Viņiem vienmēr ir nometnes tur, viņiem vienmēr nauda nometnēm, un viņi visu tur brauc. Un tās halles, un viss ir iespējas, kur trenēties. Un tad dažreiz, jā, ka tur Rīgā, ka mums ceļās halle, bet, nu, cik gadus tas prasīja. Palielam, un jā, tas man ir rakstījuši sportisti, kā dabūt sponsorus, vai, nu, ka viņiem nav tas atbalsts, un, bet, nu, atkal es skatos no divām pusēm, lai tev būtu tie sponsori, un lai viņi pie tevis iet un tev uzrunāt, tev ir jāparāda rezultāts. Tā kā, jā, nu,
viss, man liekas, iet tādā roku rokā. Par emocionālo, ja mentālo. Tu savas karjeras laikā esi piedzīvojusi izdegšanu vai depresiju? Jā, ļoti droši. Jā, vairākas reizes. Mēs atgriežamies pie, pie tās pirmās operācijas vai kas bija tas mirklis? Gan pie pirmās, gan pie pēc tam jau pie otrās. Un tās pēdējās divas man bija vienkārši, nu, pēdējās divas operācijas ir bijušas tādas, kas pas ļoti normāli to visu uztver un zinu, kas man sagaida un zinu, ko darīt un nodarbinu sevi, bet tas pirmās četras, pieņemsim tās pirmās trīs, tās smagākās, tās tiešām smagākās, bet, kad tu atgriezies, saki, tas comebacks ir, tas ir vienkārši tāda laba sajūta. Jā. Par izdegšanu bieži tiek runāts, domājot par to, ka cilvēks neprot apstāties, piebremzēt, dot sev atslodzi mentālu, fizisku. Bet sports ir tāda profesija, kur tu nemaz nedrīkst sev dot atslodzi. Un, manuprāt, izdegšana gandrīz ir neizbēgama tādā situācijā. Kā izdzīvot profesijā, kur no tevis nemitīgi pieprasa, un kā tu tiki pāri šiem izdegšanas depresijas brīžiem? Man liekas, es ļoti noslēdzos. Jā, es kaut kā mazāk... kaut kā es to iekšēji pārdzīvoju, manuprāt, kaut kā... Nu, treniņi palīdz. Tas tavs darbs. Tas palīdz tās domas kaut kā mazināt un tev prieku dzīvē ievieš un kaut ko citu darīt. Iepriecināt sevi, es nezinu, ar pastaigām vai kādu skaistu, nezinu, lietu vai... Tu centies arī laimes, hormonu kultivēt? Jā, kaut ko darīt citu, aizēju pastaigājies, es nezinu, bet es kaut kā ļoti noslēdzos tajā posmā un vispār sākumā es ļoti nerunāju par tām lietām, ne publiskajā vidē, soc tīklos nerunāju. Un tikai, kad tas tā kā beigās, pēdējās tās operācijas nāca, tad es vismaz sapratu, ka cik ļoti noderīgi tas būs citiem sportistiem, kas par to runāšu, jo varbūt viņi domā, ka viņi ir vienīgie tādi, jo man likās, kāpēc es, nu tā kā, tāda ir daudz, un mēs neesam vieni, tā kā. Un jā, tas paliek vieglāk, ka tu zini, ka visi sporti, nu visiem ir tā, tas grūtais periods, jā, un visi iet tam cauri, un tu neesi viens tajā, un var meklēt palīdzību, un tieši, man liekas, bija tas viena no tām vidējām operācijām, es kaut kā par tiem posmiem tā domāju. Tad es vēl biju olimpiskās vienības sastāvā, un tad man bija iespēja izmantot sporta psihologu. Un tad es pirmo reizi dzīvē, kaut kādā 2021. Varbūt gadā, izmantoju sporta psihologu. Un tas tev palīdzēja. Tas tev palīdzēja. Kas ir tas galvenais, ko tu saprati varbūt no šīm sesijām, vai kas ir tas, kas tev ir palīdzējis? Nu, galvenā atziņa ir par to, ko mēs varam kontrolēt un ko mēs nevaram kontrolēt. Tā kā mēs varam kontrolēt savas domas, mēs varam kontrolēt, ko mēs daram. Tas man kaut kā ļoti palīdzēja. Un ņemt dienu pēc dienas, tu jau vari salocīt kāju, tu jau vari, nezinu, nāk periods, jau noņem kruķi nost. Jā. Katru mazāko sasniegumu jā. Tā piepiksēt. Un tā soli solītiem, jā, tas jo mums liekas, ka nu, tā kā vajag lielos vilcināts, bet kad tu tā kā soli pa solītiem to visu skaties, tad kaut kā tā vieglāk liekas, kad tu redzi to progresu, tas tev palīdz. Jā. Nu jā, tas tev motivē. Mēs uzreiz gribam, lai ir rezultāts tagad. Jā. Bet arī tie mazie starposmi, kas mūs aizved līdz tam lielajam rezultātam, ir tie, kurus ir vērts atzīmēt un pamanīt. Jā, kur būs uzvars, tur diemžēl būs arī zaudējumi, jo tādi ir sporta nerakstītie likumi. Kas, diemžēl, nevienmēr ir viegli. Vai tev ir bijuši brīži, kad tu sāc apšaubīt savu varēšanu un savu potenciālu un to, vai tu vispār
var tikt līdz tiem rezultātiem, nezinu, kurš tu galvā esi sev uzlikusi? Vispār karjeras laikā? Karjeras laikā nē. Noteikti nē. Ļoti kā... patīkami pašpārliecināti. Jā, ja man vienmēr likās, ka es tā kā, to savu pilnu potenciālu neizpildīju, bet, protams, pašais, fiziski skatoties savu ķermeni, es skaidri zinu, ka tas nav iespējams vairs. Nu, tā kā, es visticamākos tādā augstā līmenī nekad vairs nestartēšu, un es to ļoti labi apzinos. Un, jo es esmu tagad 6 mēnesi pēc operācijas. Jā. Un jā, kaut kā tās dzīves vērtības mainās, un pašreiz man svarīgākā lieta ir atgūt veselību. Pirms tam man bija vienalga rezultāts. Tā kā jā. Caur sāpēm, caur traumām, bet rezultāts. Mazliet atgriežoties pie emocionālās, mentālās noturības, izturības, kā tev šķiet tagad, nu jau ar savu pieredzi, kāds ir tas procentuālais sadalījums, cik ļoti tev ir jābūt fiziski gatavam sacensībām un cik svarīgs ir tas, cik tu ļoti spēji noskaņoties un emocionāli savākties, lai labi nostartētu? Jā, tas ir... Tas ir ļoti svarīgi, jo tu nevari aiziet satansībām, arī mentāli nenoskaņojies satansībām. Mm. Tā kā, jā. Procentuāli ir kaut kāds tāds 60-40. Nu, jo man liekas, ka vienmēr tiek uzsvērta tā fiziskā puse, bet jā. Cik patiesībā tas ir gan rīz tā kā roku rokā, ja ne pat līdzvērtīgi, tad tu tam. Jā, nu, kaut kādā ziņā man ir grūti to komentēt, jo man, es zinu vienkārši daudz sportus, kas fiziski ir šausmīgi spēcīgi, un viņi nonāk lielajā arēnā un nevar. Un sabrūk kaut kur jau iekšē. Un tas nav nekas, tas nav fiziskā vaina. Un tāda, jā, un tādas, es zinu, daudz sportistus. Un tā, jā, bet es, nu, es nezinu, kā to izskaidrot, jo man, pieņemsim, ir tieši otrādāk. Es izēju lielajā arēnā un es tieši nostartēju tā kā vislabāk. Un es nevaru, pieņemsim, varbūt... treniņu procesā kaut ko varbūt izdarīt savādāk, kā viņi var. Jā, iespējams, ka tev tajā sacensību brīdī palīdz arī tas tā adrenalīna. Jā, nu, tas stress ir milzīgs. Tā adrenalīns un tā... jā, tā... Jā, tiešām tev trīts kājas sirds un tev Jānis valsts vārds pasaulē. Tā atbildības sajūta ir milzīga, tiešām. Jā. Es zinu, ka es arī citās savās intervijās esmu minējuši jau šo piemēru, un tie, kur ir man vērīgākie vai pastāvīgie klausītāji noteikti šo ir dzirdējuši, bet man ļoti patika, kā uzņēmējs Warrens Buffetts ir salīdzinājis cilvēku ķermeni ar automašīnu, kas tev tiek piešķirt vienu uz visu dzīvi. Yeah. Un kā tad, ja mēs par savu ķermeni, protams, tā nedomājam, bet ja mēs domājam par automašīnu, kā tad mēs izturētos pret viņu, kā mēs viņu koptu, kā mēs viņu lietotu, un kāda būtu tā ikdiena šajā automašīnā, un cik bieži mēs vispār ar viņu izlēmtu braukt, zinot to, ka mums būs jābrauc ar šo mašīnu vēl gandrīz teju 100 gadi. Es zinu, ka tev iespējams šis jautājums liksies muļķīgs, bet vai sports tiešām ir tā vērts? Lai šo mašīnu laustu un pārbaudītu tās varēšanu un iespējas un driftētu iespējams kaut kur, kur vajadzētu braukt uz 50 atļautu ātrumu.
kādas ir tavas sajūtas? Es vienmēr domāju, ka mēs sports spiežam savu ķermeni līdz tiem limitiem vienmēr. Un mēs plīstam, un mēs salabojamies, un mēs atkal sevi spiežam līdz tiem limitiem, un mums tas rezultāts, un tev ir tas atalgojums, un tu redzi to rezultātu, un vai es kaut ko mainītu? Nē. Tas ir tā vērts kaut kādā ziņā. Jā. Tā sajūta, es nezinu, kā to izskaidrot, bet tas ir tā vērts. Jo tas jau nebūs mūžīgs. Kā, kamēr var. Jā. Bet tā sajūta man šķiet ir tik īss brīdis. Tās ir sekundes, kurās tu saproti, ka tu esi uzstādījis to rezultātu. Un kurās tev kaklā tie kārtā medaļi, kā mēs runājām. Nākamajā dienā ir atkal treniņš, un tu sāc koncentrēties uz nākamajiem sasniegumiem. Jā. Redz, es tikko aizdomājos, jā, varbūt tagad tā medaļa uz plauktiņa krāja putekļus, jā, un viņa nekā neko nenozīmē. Tā arī ir. Bet varbūt vēlāk, tāpat kā man, tā medaļa kādi iedzmos. Un tā tas, man liekas, iet sriņķi. Kad ir taču tik daudz cilvēks, mēs iedzmojam ar saviem darbiem. Šitas gan man aizkustinājās. Šeit man mangrims paraudās. Esmu bijis ļoti emocionā, bet pēdējā laikā es gan esmu pēcīgi, bet centīšos neraudāt šeit. Nekas trīkst arī paraudāt. Tā, tu esi teikusi. Esmu pateicīga par visiem labajiem notikumiem dzīvē un tikpat ļoti pateicīga esmu arī par visām grūtībām, kas ar mani notikušas. Ejot cauri tumsai, es daudz vairāk novērtēju gaismu. Ko tev pašai par sevi ir atklājuši tavi lielākie, nezinu, zaudējumi, sakāves, tie grūtākie brīži? Ko tu esi sapratos pati par sevi? Kad es visu varu. Kaut kā tad... Savu varēšanu? Jā, jo... es esmu sapratis to, ka nekas man vairs nevar pārsteigt. Tādā ziņā, ka es jau esmu to visu tā izjutusi līdz kaulam. Ka, tiešām, es nezinu, kas man vēl var pārsteigt kaut kādas traumas vai tādas lietas, tā kā, tā pieredze tā sakrājusies, ka tu jau esi apradis ar to visu, tā kā, jā, tas tā liekas, ka man vairs nekas nevar pārsteigt tādā ziņā, ir tas kaut kāds latviešu, man liekas, teiciens, kad šie, es atvainojos, sūdē, izmarsīsies un nāk citi. Tā kā jau. Manuprāt, pasaules hokeja čempionāts mums šogad ļoti skaisti iezīmē to, cik ļoti tu spēji priecāties par bronzas medaļu un cik ļoti sāpīga kādam var izrādīties sudraba medaļa, jeb otrā vieta. To mēs redzējām pasaules čempionātā, cik ļoti mūsu puiši priecājās par bronzu un cik sāpīgs bija otrās vietas it kā uzvara, bet zaudējums. Tu spēji priecāties par otro vietu, kādas ir tavas sajūtas vai vienmēr ir tā sajūta, ka ja es būtu drusciņ, tad es būtu tur augšā. Jā, es spēju priecāties par otro vietu un es spēju priecāties par ceturto vietu arī. Jā, es kā saku, es gaisu satansībā, man visa ir medaļa atnest Latvijai. Kāda medaļa sanāk, tāda sanāk, ko arī tad visu izpildīt. Tā kā tas darbs padarīts. Zaudējums ar mazu starpību, tas ir patīkamāk, jo tu saproti, ka tu tuvojies tam ievēlētajam punktam vai tieši pretēji. Nezinu, tas tā kā ir, zaudējums ar mazu punktu starpību ir sāpīgāks noteikti nekā zaudējums ar lielu punktu starpību, tad saprotu, es varbūt nebiju pietiekami laba, vai es nebiju neprādīju, es parādīju noteikti labāko, ko es varu tajā dienā, bet pretinieks bija labāks, un es tad nebiju tik laba. Bet ja tas ir ar mazu starpību, tad tas ir kaut kāda, ja tev ir, tad tu sāc domāt atpakaļ analizēt visu savu startu, un tad tu sāc tā, tur bišķiņ pietrūka no tās normas, tur rekute būtu, un tur pat labāk, labi. Tā kā
saprotu tās kļūdas, analizēm uz nākamajiem mačiem. Bet ir jau vēl tas neparedzamais lielums, kas sportā nenoliedzami ir tā veiksma, ko tu nevar kontrolēt, kas nav saistīta ar tevi, ko tu nevar ietekmēt, bet tai noteikti arī ir sava vieta. Iespējams, es kaut kā... Tu esi vairāk racionāli, tu nepieši? Nē, es vienmēr esmu ticējis arī lielākiem un augstākiem spēkiem, un vienmēr tie ir ar mani, kad es startēju. Bet viss ir mērams sekundēs un centimetros, metros, un tu taču, es nezinu, jā, tad man daudz reizes veiksmi stāvējis klāt katru reizi, bet man nav, man liekas, bijis tāds sajūta, ka man, nu, man paveicās. Tā man nav bijis nekad, jā, kaut kā, es domāju vairāk, ka tas nav tā kā veiksme, bet vairāk, kad es to nopelnīju ar savu smago darbu, kaut kā tā vienmēr licēs. Jā. Kur ir bijusi tev pašai tava skaistākā uzvara un varbūt kurš ir tas mirklis, kurā tu labprāt atgrieztos, lai tikai piedzīvotu to vēlreiz? Es tikai domāju, zini kā jau viss tas... lielās pasaules čempionāta medaļa un Eiropas čempionāta medaļa, viņas ir tāda ļoti svarīga notika manā dzīvē. Laikam jūs atgrieztos 2015. Gadā, kad es izcīnīju bronzas medaļu pasaules čempionātā. Jo, jā, nu kaut kā es biju labi noskaņojusies. Ļoti, ļoti gudri mēs sagatavojāmies ar treneri. Trīs nedēļas arī nodzīvojām tieši tur, kur mēs dzīvojām. Nu, tā kā sadansība laikā, lai es varu atklimatizēties. Tā kā, jā, viss tika ļoti pārdomāts. Forma arī bija laba. Tas bija skaisti. Skaists stadions. Skaists brīdis. Jā. Wikipēdijā ir rakstīts, septiņu cīņu ir iekļauta olimpisko spēļu vieglatlētikas sacensību programmā. Sievietes olimpiskajās spēlēs septiņu cīņā sacenšas kopš 1984. Gada. Latvijas rekords septiņu cīņā ir 6815 punkti, pieder Laurai Ikauniecai, uzstādīts 2017. Gadā Gecisā. Skaists un nozīmīgs ieraksts, noteikti arī tavā biogrāfijā. Vai tu esi domājis par to brīdi, ka kāds varētu šo tavu rekordu pārspēt, un vai tev ir sāpīgi par to domājot, jo nenoliedzam sports ir visu laiku par centieniem uzstādīt aizvien jaunas, aizvien labākus rezultātus, un šobrīd tev pieder tas Latvijas rekords? Nu, manuprāt, rekordi ir domāt, lai tos pārspētu. Tas nu, jā, normāli. Bet gribās, lai mēs paši pārspējam varbūt savus rekordus. Nu, es savu rekordu es tiešām nepārspējušu. Mm. Jā, tā kā tas... Es pat necentīšos, es ticamāk viņu pārspēt, jo tas 6815 punkti ir šausmīgi augsts rezultāts. Es būtu priecīgi iet kādu tuvāko gadu laikā, kāds pietuvotos un saprastu, ka var, ka latvietis var. Tā kā jā. Es salīdzinošu nesen, es nezinu, vai tu esi redzējusi, noskatījos Netflixā dokumentālo filmu ar Davidu Bekhemu. Un mani tiešām ļoti uzrunāja šī dokumentālā filma. Un tā viena lieta, kas man patiesi pārsteidz, bija fānu līdzjūtēju nežēlība. Mani arī pārsteidz ļoti. Tas... Es nekad nebiju par to iedomājusies, bet tajā reizē, kad pie manis viesojās arī Kaspars Daugaviņš, viņš arī minēja, cik ļoti atšķirās tas, kā viņu uztver uz ielām reizēs, kad mūsu hokeja izlase nav nospēlējusi tik labi, un, protams, kā viņš sagaidīja, kad viņi mums pārveda mājās medaļu. Vai tu kādreiz esi saskārusies ar šādu nezinu, ka cilvēki nespēja būt empātiski vai saprast, ka tu esi darījusi maksimāli labāko, ko tu varēji, jo tu jau to dari arī savās interesēs. Tas nav tikai par to, ka es, nu, es šoreiz nepacentos, jo es vienkārši negribēju.
Vai tu esi kādreiz saskārusies ar ko līdzīgu? Man varbūt nav nekādu fani vai personīgi cilvēki nav rakstījuši, zini, tu tur slikti nostartēji vai tā, bet vienīgais, kas noteikts, es varbūt tagad tā neatceros konkrēti, bet ir bijuši kaut kādi varbūt ziņu virsraksti, kas tā kā, nu, es saprotu, viņi grib, lai viņiem klikšķina un tā, bet vai kad, nu, kārtējo reizi izgāzās vai, nu, tā kā, ok, nu, labi. Es saprotu, viņiem arī jāstrādā un viņiem jāpelna nauda, bet, jā, varbūt, nu, tā ar personīgiem cilvēkiem nav bijis tāda problēma, bet vairāk jau var kaut kādiem žurnālistiem. Medijiem. Kāpēc jūs esat tik nežēlīgi? Jā, tāpēc es tā vienmēr ļoti uzmanīgi pēdējos gadus tiešām rati kaut kur kaut ko runāju. Tad, nu, nepatīkam pieredze vienkārši ir bijusi. Un, jā. Jā, es tev ļoti labi saprotu. Es ticu, ka tas varbūt īpaši nepatīkam tajā mirklī, ka tu esi centies un tu esi gribējis uzstādīt maksimālo rezultātu, un tev jau tā ir jātiek galā ar kaut kādām savām iekšējām sajūtām lasīt kaut ko, ko kāds ir uzrakstījis tikai tāpēc, lai es tā vairāk vai biežāk uzklikšķinātu. Tas noteikti nav patīkami. Ko cilvēki, tavuprāt, nezin vai nesaprot par profesiju, sportists, atlēts? Kas ir tas? Skaidrs, ka ļoti daudz, kas paliek aizklusēs, un mēs arī šodien cenšamies vairāk par to runāt, bet kas ir tas, ko, tavuprāt, tie, kur nav piedzīvojuši lielā sporta aizkulises, nenojauši? Varbūt to, ka mēs strādājam 24/7. Rūtiņi, liekas, mēs vienkārši aizem uz treniņu un viss darbs beidzās. Tā nav. Jā. Tas ir pilnīgi viss tavs dzīves veids, tā disciplīna. Un... Tu ēdienkarte? Miegs ēdienkarte, pilnīgi viss. Atpūtas veidi? Atjaunošanās veidi. Un, es ticu, ka tu droši vien arī kā sportisti, piedod, es nezinu, vai tā ir. Bet tu iespējams nedrīkst ar kaut kādiem arī konkrētiem hobijiem nodarboties. Jā. Tā nav. Tu droši nedrīkst braukt tad, slēpot tad, vai riskēt biju... ar savu... Jā, tad, kad sportisti ir tajā olimpiskās vienības sastāvā, mums tur jāpraksta ar līgums. Un tur bija, ka mēs nedrīkstam nodarboties ar ekstrēmiem sporta veidiem. Ja? Mēs nedrīkstam... Un ekstrēms ir arī kalnu slēpošana jā, un šķietami es, tādi. Es izmantoju, ka dzīvē neslēpojas tieši tāpēc, kad, lai neriskētu kaut kādas liekas traumas dabūt. Bet, jā, man to laiks iemācīties kaut kad būs. Bet snowboards ne, un kvadracikli ne, un motocikli un nekas tāds. Jā, kas ir bijis. Slidošana. Nezinu. Varbūt slidi var pārgriezt uz vienu, jā, bet jā, mēs nedrīkstam. Jā. Tušan, iespējams, ka pat zirga mugurā varbūt jā, bīstami noteikti. Būt. Kur ir izšķirošie cilvēki sportista karjerā, kuri tev ir bijuši tavi lielākie mentori? Diezgan daudzi. Nu, ģimene, nu, es teiktu, ka mana mamma ir diezgan liels mentors bijis. Tad mans dzīves biedrs ir bijis ļoti, ļoti svarīgs atbalsta personāls. Un es teiktu, mana sporta ārste un ļoti dažādi fizioterapeiti, ar kuriem esmu sadarbojusies, no katra no viņiem. Esmu daudz ko iemācījusies. Jā, tā kā tie tādi svarīgi cilvēki, kas man daudz ko ir iemācījuši dzīvē. Jā, tā padomājot. Nu, un treneris. Treneri, nu jā, treneri. Tas treneris, jā. Kas ir galvenais, ko tev sports ir? Iedevis un varbūt, kas ir lielākais, ko ir atņēmis. Nu, es jau nojaušu par to atņemšanu, droši vien, ka tā būtu tā veselība. Mm-hmm. Bet kas ir tas, ko tev sports ir iedevis? Visu. Visu, kas man ir. Jā, pateicoties sportam,
Jā, viss, kas man varbūt pieder, kaut kādi tur, kuras dzīvoja, vai kaut kādi nekustami īpašumi, vai tas, viss tas ir pateicoties sportam. Un cilvēki apkārt, un pateicoties sportam arī man esmu atradusi savu partneri, un tad, nu, jā, tie cilvēki, un nu, tās materiālās lietas, protams, ir arī, bet tā kā jā, tā pieredze un tā sajūtas daudz kas. Ceļojumu uz valstīm, uz kurām tu neesi izbaudījusi būt, nu, kur tu esi dabusies tikai... Tu vadams ceļojumi, tikai, tas... Tikai jā. Kā uz sacensībām. Nu, jā, es tā, tas nav tāds baigi kaut kas izbaudāms. Bet nu, treniņu nometnes, jā, apskatīt pasauli un iepazīties ar dažādiem cilvēkiem arī ārzemēs. Un vēlāk tie pārtapatiem draugiem un tā, tā ļoti, ļoti tiešām saka visu, jo es taču tā nesēdētu, ja es nebūtu sportistē. Tev liekas, ka ir iespējams izdalīt tādu jēdzienu kā bijušais sportists? Vai sports ir kaut kas tāds, kas ar cilvēku paliek uz mūžu? Profesionālais sports? Varbūt termins kaut kāds bijušais profesionālais sportists, bet man liekas, ka, ja tu esi bijis profesionālais sportists, tu noteikti arī paliec tajā sporta vidē, un tu nodarbojies sportu, un uzturi sevi formā vēl joprojām, un tu, man liekas, tu esi sportists uz dzīvi, jā, jo, tā kā, tiešan, ja es beigtu sportot profesionāli, tad es nemainītu savu ikdienas tādu režīmu, tādā, nu, gaitu, vai, Nē, man vispār liekas, ka vienkārši šī profesija ir tāda... Sturpinātēs veselīgi. Arī, bet man šķiet, ka vispār tā ir profesija, ņemot vairāk ļoti bieži cilvēki turpina savu dzīvi saistīt tieši ar sportu pasauli. Un ne tikai ikdienā būt veselīgi un sportot. Man šķiet, man vienmēr mūlsina tas apzīmējums bijušais sportists. Ja man liekas, ka tas ir tas, kas paliek ar tevi uz mūžu. Nu, tad tā laikam tad ir. Tā paliek, jā. Tas neko tur nevar izdrīt. Tev šogad apritēja 31 gads, un kaut arī tas nav daudz. Sporta pasaule šajā ziņā ir nežēlīga, un sporta pasaulē tas ir vairāk nekā ikdienas mūsu pasaulē. Vai tu esi domājusi par dienu, kad tu varētu beigt savu profesionālo karjeru, nevis sportot. Es ticu, ka tu saglabāsi sportu savā ikdienā visu atlikušo mūžu, jo tas ir vienkārši, tā ir daļa no tavas ikdienas, bet par profesionālā sporta karjeras beigām, vai tu tā kā esi domājusi, un vai tev šķiet, ka tu varēsi sadzīvot ar šo domu? Jo man šķiet, tas ir tāds ļoti, ļoti liels lēmums, ko ir grūti pieņemt. Jebkuram sportistam neatkarīgi no tā, kad viņš to lēmumu izdara. Tas ir noteikti ļoti grūts lēmums un ļoti smags lēmums. Un, protams, esmu par to domājusi. Un, nu, kaut kādi jau tas lēmums būs jāpieņem. Tas jau skaidrs. jā, tā kā, nu, katrs sportists jūt, kad ir tas laiks. Un tas arī ir daļa no sporta, kas ir grūti atvadīties droši vien. Tu esi aizdomājusies par potenciālo plānu B. Ko tu varētu un ko tu gribētu darīt, noslēdzot savas profesionālās karjeras gaitas? Nu, ne jau vēlties gāju universitātē studēt. Jo vienmēr papildus treniņiem es arī studēju ar domu, taču sports kādreiz beigsies. Un, lai es kaut kā nopelnītu naudu, man vajadzēs atrast darbu. Tad es izmācījos Latvijas universitātē un turpināju sportot, bet lai tas papīrīts ir. Un, principā tagad, kad man nav tās algas, nu, sporta algas, nepelnu naudu ar sportu, tad, šis
universitātes diplomas un treneru certifikāts man ļoti, ļoti labi nāk tagad palīgā, jo, ar, kā jau es teicu, ar vienu kāju esmu tajā treneru zonā mazliet. Un, tā kā tā es nopelnu pagaidām iztiku, ne iztiku, bet naudu kaut kādu, jā, un, bet tas... Es nezinu, vai es varbūt būtu trenere, vai es būtu vieglatlētikas trenere ilgu laiku. Es varbūt, es redzu, ka man vairāk padodās tieši privāti treniņi, jo tad tā kā viens pret viens ar cilvēku, tad tā atdeva arī lielāka. Mm. Ar tiem bērnu treniņiem ir kā ir, pa vienu nav siekšā potrērā. Tā kā, jā. Jā, nu, pašais varbūt varētu tajā, nedaudz to vienu kārtējā trenera zonā iekāpt. Un, protams, man arī ir citi plāni saistībā arī nedaudz ar sportu, bet kaut kas savādāks nākotnē. Nedaudz par citu tēmu. Pie viena no pirmajiem fotokurā es redzam kopā ar Magnusu tu rakstīju. Nebaidieties no mīlestības. Tā ir maģiska. Man, protams, tas, kas man iekrita acīs, bija nebaidieties no mīlestības. Vai tava iepriekšējā pieredze tevi atstāja kaut kādas zināmas bailes? Tevi bija radījusi bailes. Es tā domāju, ka noteikti, jā. Nē, varbūt piesardzība, ne bailes, piesardzība. Mm. Jā, jo bailes nav piesardzībiem. Tad, tā kā, es apricējos ļoti jauni un... Jā, tev bija 21 vai 22 kādi? Es jau godīgi neatceros. Nu, agrījos 20, kas mūsu laikiem salīdzinoši ir ļoti agri. Jā, un... Jā, un kaut kā liekas, ka tad tā piesardzīgi tagad uz to nākotni virzījos tālāk. Un tad, jā, katras attiecības ir ļoti laba pieredze. Noteikti, un arī daudz ko iemāca. Ja tu atskaties uz savām iepriekšējām attiecībām, ko tev tās ir visvairāk iemācījušas un kādas kļūdas varbūt tu mīlestībā vairs negribētu pieļaut vai attiecību veidošanā? Es godīgi nezinu. Nu, es teiktu tā, šīs katras attiecības ir pilnīgi savādākas. Mm. Tāpēc arī pilnīgi viss ir savādāk. Un pilnīgi savādāk tās veido noteikti. Jā, un tā kā tad nav tādas pat vienādas lietas. Tu sapņo par vēlreiz iespēju iekāpt baltā kleitā vai... Vai tev šis vispār vairs nešķiet aktuāli? Vai tu neesi par to domājis? Es par to domājis. Man noteikti tas nešķiet aktuāli vairāk. Kaut kā, zin kā, tas tika izbaudīts vienreiz dzīvē. Mm. Un tā, kaut kā man tas nav varbūt tik aktuāli. Jā. Jūs esat divi sportisti zem viena jumta. Kas ir vieglākais šādā savienībā, kur jūs it kā viens otru ļoti labi saprotat un jūtat, un kas savukārt jums sagādā varbūt vislielākās grūtības, ņemot vērā, ka jūs abi esat sportisti? Vieglākais ir tā visa ikdienas dzīve kā sportistam, jo nu, jūs tā kā visus pilnīgi saprasat, kā abi divi sportisti. Kaut kāds ritms, gan ēdienu kārti, gan... Jā, tas ir pilnīgi... Vienādi nēsoši hobiji, jo nedrīkst ar viņiem nodarboties ārpus sporta. Mums ir hobiji, mēs spēlējam diskgolfu vai golfu vasarā, kaut kādas tādas lietas. Tas saudzīgāks. Jā, bet nu, tāpat kaut ko paspēlē ilgāk, tad tu jūti kaut kādas locītājas, bet... Un tas grūtākais, man liekas, ir redzēt otru sāpēs. Mm. Pēc traumām vai operācijām, jā, vai, kad, vai viens otram palīdzēt, kad ir bijušas operācijas. Un kad nevar, nezinu, es atceros, Magnusam bija
tikko izoperēts plecs, un viņš nevarēja pat apģērbties. Un tad tev jāpalīdz un uzvilkt zeķītes. Un es, tas tik, tā, nu, jā, vienam otru tajos grūtajos brīžos redzēt ir tā grūti. Tagad mums ir skatība. Nav grūtie brīži, un abi esam tādos posmos. Es pēc operācijas, un viņam arī jā, operācija bija. Tu jau kādu laiku par savām otrajām, nu man jau gan kaut kur šķiet gan rīz par pirmajām mājām sauc Igauniju. Kā tu tur jūties, tu esi iedzīvojusies, kā tev ir ar valodu? Jā, valodu tagad es teiktu, ka daudz labāk. Es nezinu, ka pēc pirmos gadus tur dzīvoju, mēs necentos iemācīties to valodu. Varbūt es domāju, ka tur ilgi nepalikšu vai kaut kā tam līdzīgi, bet tagad rehabilitējoties, es izgāju igauņu valodas kursus, un kas ļoti daudz deva. Un, grūta valoda. Jā. Es ļoti daudz saprotu, bet es ļoti kautrējos runāt. Un man noteikti vajag ik pa laikam tos kursus, tāpēc, kad es ļoti bieži izmantoju, nu, visu laiku angļu valodu. Un ar mani neviens tā baigi necenšās runāt igauņu valodā. Tāds, nu, kā tad iemācīšos vēl, kā tad praktizēšos, ja jūs nerunāsiet ar mani igauņu valodā. Un, jā, tad es tā cenšos Lagos tagad. Lagos necenšas ar tevi runāt igauņu? Nē. Un, bet, tev vajag likt, tad jūs varat mājās protams, censties. Protams, jā, tas tā jāstrādā. Un, bet ar bērniem, jā, treniņos es angļu un igauņu valodā tāčuču. Bet viņi saprot visu angļu valodu, es pat vismā brīnos, cik jaunie ļoti labi saprot. Bet, jā, Tallinna ir, ja 16. Gada oktobrī pārvācos uz Tallinu. Un, ja man vajadzēja nomainīt treneri. Un tas bija tiešām šausmīgs šoks man. Tas bija prom no mājām, es atceros braucu tur katrs brīvdienas atpakaļ ar autobusu. Un, tas, nu, tiešām bija tāds, tā braukāšana bija briesmīga. Un tad es sāku arvien retāk braukt, tāpēc, ka nu, tu nevar, tu, tas ceļš, tās stundas ir, un ja tev vēl ir tur tā hamstringa trauma, tu ilgi nedrīkst sēdēt uz viņas. Tas viss tik ļoti, jā, tāda problēma bija. Un, bet tagad, jā, esmu jau diezgan ilgu laiku tur. Un, 7 gadus. Jā, un tiešām tas ir daudz. Tas ir, iedzīvojusies labi. Tas ir ļoti daudz. Strādāju un dzīvoju un mācos valodu. Un jā, gaidu latviešu ciemos. Tur arī īstumā latvieši. Man ir kolēģi latvieši. Jā, tā kā kaut kad parunājam arī latviski, tā kā ļoti labi. Mamma neuzdod jautājumu, kad tu brauks mājās? Viņa biežāk uzdod jautājumus tādus, jo kaut kā. Es cenšos atbraukt regulāri uz Latviju, jo man ļoti svarīgi ir apciemot arī vecvecākus. Un tad jā, es reiz mēnesī ieplānoju braucienu uz Latviju. Vairs. Bet ilgtermiņā tu esi domājis, kur tu gribētu dzīvot? Jā, godīgi, es nezinu, es domāju, es varbūt pat būtu forši kaut kādā Spānijā, pārlaist augsto ziemas mēnešus, ko tu vari trenēties arī ārā to posmu. Būtu, jā, ļoti patīk Valmiera, patīk, ka tur ir stadions un manēži, un tur var rīkot nometnes. Tu kā tāds, ļoti daudz iespējas. Tu kā tāds tipisks sportists domā par galu mērķiem tikai pēc treniņa iespējām. jā, apmēram. Tu esi viena no retajām sportistēm, latviešu sportistēm, kur diezgan laicīgi jau saskatīja vērtību sociālajiem tikliem, konkrētāk Instagramam, pie kur tu arī satur diezgan, es gribētu teikt, aktīvi un labi strādā.
Ko tev dod sociālajie tīkli un kā tev tie ir palīdzējuši varbūt sportā? Jā, es atceros, man liekas, tas bija 2012. Gadā, kad parādījās Instagrams, man tā liekas. Un, man liekas, jā, es un Mādara Palamēki, mēs bijām viens no pirmajiem, kas, nu, latviešu sportistēm, kas jau tur tā kā sāka gozēties, sāka likt bildes un par ko mums arī nācās klausīties, būtu taču labāk sportojušas, ko jūs tur publicējat savas bildes un es daudz Tagad varēju... droši vien tie, kur tā teica, vairs galīgi tā nedomā. es domāju, tāpat tās domā. Tas, man tas vairs tā kā neskar. Bet es... principā, jā, es uzsāku to laicīgi. Un, protams, es ļoti nožēloju, ka tajā savā augstākajā karjeras punktā es ļoti kautrīgi kaut ko liku. Es nerunāju par šīm grūtībām, es nerunāju par treniņu procesiem, neko tādu publisku nerunāju kā tagad. Un īstenībā tas tad būtu palīdzējis varbūt pat vēl vairāk cilvēkiem. Un, bet jā, nu, es tagad par to runāju un tagad es cenšos palīdzēt un iedvesmot citus jaunos sportistus un arī cilvēkus nodarboties ar sportu un dzīvot varbūt veselīgāk. Un, bet, Jā, tas bija tāds interesants periods klausīties, kāpēc jūs tur būtu labāk trenējušās. Bet arī domājot par taviem rehabilitācijas periodiem, kad iespējams, es nezinu, kā ir sporta pasaulē, bet iespējams, tavi ienākumi arī samazinās. Es nezinu, vai tas ir atkarīgs no tā, ka tu piedalies sacensībās vai nepiedalies. Tad sociālajie tīkli ir vēl viens papildus ienākumu avots, uz kuru tu savā ziņā vari paļauties, kas arī ir nemaz svarīgi. Jā. Īpaši profesijā, kura tev nesola mūžīgu darbošanos. Nu, savā ziņā ir tur taisnība, jā, tev soci tīkli ir tāda tā kā, nu, jaunā platforma, pēc maz vai jā, kad var šo to nopelnīt. Es neteiktu, ka tu vari nopelnīt tur mašīnu. Nu, jā, bet tu vari nopelnīt... Nedaudz, jā, bet tas arī, ko tu tur dari un ko tu tur reklamē, vai tas ir ar tevi saistīts, vai nu, es tiešām ļoti izvērtēju ar kaut kādas lietas, es iesaku citiem, jā, es taču neieteiktu, ko es pat nelietotu, vai, nu, tas ir ļoti svarīgi, jā, un daudz cilvēki taču skatās, ko tu dari, un iedvesmojās no tevis, un par to tas ir tāds ļoti atbildīgs darbs, par ko jādomā līdz. Kādu padomu tu šodien dotu tai Laurai, kura, tai deviņgatīgajai Laurai, kura ir vēl ar tādām sapņainām acīm un vīziju par konkrēto profesiju? Es, laikam, domāju, teiktu to galveno padomu. Tikai neuztraucies, ko par tevi padomās. Tikai neuztraucies, ko par tevi citi padomās. Tu esi uztraukusies? Jā. Par daudz? Jā. Cik daudz enerģijas liekas, tur man liekas, tika izliktas tajos jaunības gados. Es pat šosms. Ko par tevi padomās? Neviens par tevi nedomā. Viss kārtībā. Tikai par to vispār nav jāuztraucās. Nu, kaut kā jaunībā liekas, jā, ka tā var pēc ko padomās. Vai arī tu nonāci līdz kaut kādam briedumam, varbūt, ka tev ir jau tā kā vienalga, ko padomās. Bet savu daļu pastiesības tajā, ka neviens par tevi nedomā, arī ir. Jā. Mēs pārāk lielu tā kā vērtību piešķiram tām it kā citu domām, bet pat, ja tas ir bijis kāds garām ejot uzrakstīts komentārs vai negatīvs komentārs, visticamāk, ka tas cilvēks jau pats pēc 5 minūtēm ir aizmirsis vai nekoncentrējās uz to, bet mēs to varam glabāt sevī un nesāt diezgan ilgi. Jā, dažreiz varbūt ir, kad es biju jauno, kas lasīja komentārus, kas arī ir liela kļūda. Kas ir milzīga kļūda. Jā, bet zini kā, man bija, ka mani tie komentāri iedusmoja.
Tie sliktie komentāri mani iedvesmoja. Pasaka, ka man nesanāks un es izdarīšu divreiz. Nu, apmēram, jo. Jā, un arī, nu, tā kaut kā... Jā, man tie komentāri palīdzēja un... Es saprotu, ka tas ir, nu, es neieteiktu nevienu lasīt, jo, protams, ne visiem ir stipra nervu sistēma un ne visi var to izturēt. Nu, tā kā sāk sevi graust un vēl nesako darīt, jā, bet jā, man tas tā, nu, neko slikti neizstrīst, teikt, ka man tieši pozitīvā veidā tas, varbūt pat apdomāju kaut kādas lietas, kāpēc šis cilvēks tā domā, interesanti. Jā, liek aizdomāties jā. Varbūt dažreiz. Kura no sportā uztrenētajām īpašībām tev tavā personiskajā dzīvē ir visvairāk noderējusi? Kur tu saproti, ka šo man iedeva vai attīstīja manī sports, bet šis man nu, riktīgi noder un noderēs? Paņemt sešas iepirkumu meisiņas. Tas ir fiziskais, okay. Bet kaut kāds emocionālais. Emocionālais. Tāpat tās, man liekas, tās... Tagad, kad mums bija jāremontē dzīvoklis, ja? un tev jākrāv savu sienas, un mēs paši visu darījām, tu tur sešas stundas vienkārši... Tu krāsot reāli... sienas ir diezgan interesanti. Tā ir tāda nodarba, kuras varu darīt. Bet man liekas, ka normāli cilvēki teikt, nu, tā kā ņemtu atpūtas. Bet tu tā kā nogursti, bet tu tā kā esi sportis un tu tāds... Un es krāsošu, un kamēr tu jau nākamajā dienā vairs nevar pacelt rokas. Bet, nu, kaut kā, nu, ka tu, tev sāp, jā, nu, tev ir nogurums, bet tāpat turpini pabeigt savu darbu. nu, un tas arī man varbūt ir liekas, ka, nu, jā, kad jebkurs sportis, man liekas, kad viņš vairs nav sportis, viņš ir ļoti labs darbinieks tālāk, jebkurā citā darbā, jo viņš vienmēr izpilt ar savu mērķi, tā kā iet pēc plāna un iet savu mērķi. Par ko tu šodien sapņo? Es sapņoju, kad es varētu skriet. Jā. Es ceru nākamu vasaru jau es varētu skriet. Lai gan man baigi skriešana nepatīk. Viegli lieta. Jā. Es sapņoju, ka es varētu skriet. Tie, kas sako līdzi Instagramā, jau droši vien nevar sagaidīt. Bet bija jā, man viena operācija pēc otras uzreiz kaut kā iekrita. Es tieši atguvos, un es tieši skrēju, un nākamā. Un jā, tas sapnīts. Tavuprāt, par sportistu piedzimst vai par sportistu kļūst? Par sportistu kļūst. Tu gan sarunas sākumā jau nedaudz pati atbildējuši šo jautājumu, bet vai tagad, zinot visas aizkulis, zinot visu, kam tev būs jāaiziet cauri, zinot ne tikai visas tās medaļas un uzvaras, bet arī tos sāpīgos brīžus, zinot visas rehabilitācijas aizkulis, zinot visas operācijas, kurām tev nāksies iet cauri, kamēr tu vēl esi ļoti jauna. Mūsu reālajā pasaulē ļoti jauna. Nevar būt vienmēr sporta pasaulē, bet mūsu reālajā pasaulē. Vai tu otrais iet šo ceļu? Jā, es iet. Tas ir tā vērts. Tomēr beigās. Es iet. Man patīk šī paša pārliecība. Nu, man kaut kā liekas, ka tā ir man īstā vieta. Un es... nu, ir tā sirds lieta. Tev padodās. Tev ir tas talentiņš iedodas. Tu attīsti, tu strādā. Jā, es to darītu. Mans vienīgais, bet noteikti, ka vērtīgākais novēlējums tev šīs sarunas beigās ir, lai pēc iespējas ātrāk tu varētu darīt to, kas tev nelīdz galam, cik es saprotu patīk, bet lai tu varētu skriet. Jā, paldies. Un lai tev, nu jā, viegli teikt, bet lai tev tiešām nebūtu veselības problēma un lai tev būtu iespēja pēc iespējas ilgāk darīt to, par ko tev deg ne tikai acis, bet arī sirds. Paldies tev, ka tu beidzot atnāci pie manas ciemos. Es ļoti priecājos un tirdzniecības centrs Spica.
arī ļoti priecājās, ka tu atnāc pie manas ciemos un tāpēc tev šie paldies. Ziedi. Paldies. Rots, skaisti. Var pacelt. Pilnīgi smago dāvanu. Un no mūsu epizodes atbalstītāja Roša Mazēlē tajās reizēs, kad tu svini savas uzvaras, tās būtu izteikti dzirkstošas svinības. Paldies, paldies. Es te nolikšu vieglāku. Un no manas lielas apskāvienas nāc samīdumies.